Re, viss ēters ir te! Sabiedrisko mediju ikgadējais labdarības maratons Dod 5 sāksies pēc 22 dienām. Akcija šogad veltīta vides pieejamībai cilvēkiem ar redzes, dzirdes vai kustību traucējumiem. Saziedotie līdzekļi tiks novirzīti dažādu palīgu ierīču iegādēm. Ziemassvētku laikā stikla studijā dzīvos Latvijas Radio 5LV DJ Magnus Seriņš, Elīna Baltskara un Linda Samsonova. Šogad mēs runājam par cilvēkiem, kuriem ir funkcionāli traucējumi, tie ir kustību, redzes un dzirdes traucējumi, un šī ir tēma, kas patiesībā vismaz runājot arī ar to, un pārējo Dod 5 komandu ir pavīdējusi kaut kur jau ilgi. Taču šis ir tas brīdis, kad mūsuprāt varbūt mēs, sabiedrība, varam vislabāk izprast to, kāda tad ir tā problēma, jo mēs esam diezgan daudz pavadījuši laiku mājās iesprostoti. Mēs neesam bijuši spējīgi aiziet tur, kur mēs ikdienā gribētu aiziet. Un ir ļoti daudz cilvēki, kuru dzīve katru dienu ir šādā veidā ierobežota, un tad mēs sapratām, ka ir īstais laiks par to runāt. Bet Toms Grēviņš labdarības maratona laiku pavadīs ikdienu nosklienot pa maratonam ziedojumu piesaistē. Tā šorīt raidījumā rīta panorāmas stāstīja pats DJs. Savu komandu stutē visu tas 7 dienaktis, 6 dienaktis, kas ir ēterā. Un... Plāns ir noskriet 6 maratonus. Labdarības maratona Dod 5 laikā, katru dienu pa vienam, ir tikai viens bet, kādam Latvijas uzņēmējam par vienu vai privātpersonai, par vienu no šiem maratoniem ir jānoziedot 10 000 eiro šī gada labdarības maratonam Dod 5. Ja tas notiek, tad maratons tiek skriets, ja tas viss piepildās, tad 60 000 eiro būs visu laiku lielākais čeks, kādu jebkad Dod 5 ir redzējis, nu tādā vienā veselumā. Un dažādus stāstus par to, kā dzīvo cilvēki ar funkcionāliem traucējumiem un viņu ikdienas izaicinājumus, radīsim sižetos dienas ziņās.